Re, viss ēters ir te! Pirmie svētceļnieki uzsākuši ceļu uz Aglonu. 37 svētceļnieki šodien no Skaistkalnes devās ceļā, un Aglonu viņu grupa plāno sasniegt jau 12. augustā. Vairāk stāsta Dace Tirāne. Šogad viņi nolēmuši iet garāku ceļa gabalu, gandrīz 2 nedēļas. Arī grupa lielāka nekā citus gadus. No Skaistkalnes izgāja 37 cilvēki, bet plānots, ka vairāk cilvēki vēl pievienosies un Aglonā ies krietni lielākā pulkā. Cik ir tādi, kas iet pirmo reizi svētceļā? Vispār ir kāds tāds? Jā, tie ir. Viens, apsveicam! Divi? OK. Trīs! Labi! Tu arī esi? Priestera jautājums veltīts 5-gadīgajiem Augustam, kurš ir apņēmības pilns noiet visu ceļa gabalu. Ko tu domā, ko dara svētceļojumā? Iet. Esi sagatavojies, ka var būt arī grūti un sāpēs kājas? Jā. Pieredzējušākie svētceļojuma dalībnieki stāsta, ka tas ir brīnišķīgs laiks, lai uzlādētu garīgās baterijas. Katru gadu došanās svētceļojumā uz Aglonu ir kā atjaunošanās sākotnējā dedzībā, kā jaunas liesmas uzpūšana, un tas ir tā vērts, jo pēc tam pārodoties mājās no svētceļojuma, tad ar to uguni var dzīvot vairākus mēnešus, un tas ir tā vērts. Kristīgajā tradīcijā tas ir kā tāds piedāvājums, kuru mēs jau esam aizgūši jau no antīkajām kultūrām, ka tas ir tas veids, kā tu burtiski izēnotās savas komforta zonas, tu izēnotās savas ierastās vides, lai pakļautu sevi tai iespējai tā no malas paraudzīties uz to savu ikdienu. Tas viss process, tie kilometri dienā noietie, dod to gandarījumu un beigās tā sajūta, ka tu aizēji uz Aglonas baziliku un tur visi tie svētki un tas ir vienkārši, manuprāt, kaut kāda tāda sajūta, ka to ir jāpiedzīvo katram dzīvē. Plānots, ka nākamajā nedēļā svētceļojumu uz Aglonu uzsāks vēl vairākas grupas. Aglonas svētki sāksies 11. augustā, bet kulminācija būs 14. 15. augustā, kad notiks tautas krustaceļš un galvenais dievkalpojums. Dats Stirāne, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.